Labrīt! Šodien ir 20. decembris, un es sāku savu raidījumu Pateicība, mīlestība. Balva par došanu. Balva par došanu ir mans Dievs. Tagad es esmu gatavs, lai tu pieņem mani tādu, kāds es esmu, ar visu labo un slikto. Es lūdzu, lai tu tagad man noņem ik katru mana rakstura trūkumu, kurš mani kavē būt noderīgam tev un maniem biedriem. Dod man spēku, izejot no šejienes, tavu gribu izpildīt. Aksioma. Un balva par došanu ir mans pateicības un mīlestības izpletnis, ar kuru es laižos no ik katra sava rakstura trūkuma mākoņa uz pazemības laipu, neiekrītot tajā upura bedrē. Un balva par došanu, tas ir tieši tāds gadījums, kad dodot nekas netiek prasīts pretī. Viņš negaida no cietēja ne samaksu un pat ne mīlestību. Jo došana un palīdzēšana cietējam ir manas garīgās veselības atslēga. Un tad viņam atklājas šādas došanas dievišķais paradoks. Un tad viņam atklājas šādas došanas dievišķais paradoks. Gandarījumu viņš gūst neatkarīgi no tā, vai šis viņa biedrs no palīdzības ir kaut ko ieguvis vai nav. Un tad viņam atklājas šādas došanas dievišķais paradoks. Gandarījumu viņš gūst neatkarīgi no tā, vai šis viņa biedrs no palīdzības ir kaut ko ieguvis vai nav. Un tā ir tā balva par došanu. Un tāpēc es saku, Dievs, es esmu tavs, lai ar mani notiek tā, kā tu vēlies. Atbrīvo mani no patmīlības valgiem, lai es labāk varētu izpildīt tavu gribu. Un noņem man slogu 24 stundas dzert, lai šī uzvara būtu liecība par tavu spēku, tavu mīlestību un tavu ceļu dzīvē tiem, kuriem es gribu palīdzēt, lai es labāk varētu izpildīt tavu gribu. Un tā ir balva par došanu. Iegūstot pieredzi 12. soļa darbā, un 12. solis skan šādi. Iegūši garīgu atmodu, ko deva šie soļi, mēs centāmies nest šo vēsti alkoholiķiem un lietot šos principus visās dzīves jomās. Es sāku saprast, kas ir atlīdzība par došanu. Neko neprasot pretī. Es sāku saprast to, ka Dievs man izsniedza pateicības un mīlestības izpletni, ar kur es laižos no ik katra sava rakstura trūkuma uz pazemības laipas. Sākumā es gaidīju citu cilvēka atveseļošanos, bet drīz vien sapratu, ka tā nenotiek. Tiklīdz es ieguvu pazemību un pieņēmu faktu, ka ne katra 12. soļa sarunas nes panākumus, es kļuvu gatavs saņemt balvu par nesaftīgu došanu. Un tā ir balva par došanu. Mans
pateicības un mīlestības izpletnis, ko iedeva Dievs, kurš ir manās smadzenēs, jo viņš tur iegāja, un manas smadzenes iegāja Dievā. Un viņi tur, lai domā, kur tās balvas, kur tās došanas, kas man, jo, kad Dievs iegāja manās smadzenēs, un es pateicu, Dievs, es esmu tavs, lai notiek tā, kā tu vēlies, tas bija mans džokeris mans. Tas ir tieši tāds gadījums, kad dodot, nekas netiek prasīts pretī. Man šī tēma ļoti labi patīk, jo par naudu man saruna ir nepatīkama. Es varu iedot savu laiku, savas zināšanas, ik katrā dzīves jomā. Un jo es to sapratu. Es to gribēju teikt, jo bija reklāma. Un mans ieteikums, es šodien dodu, ir jāpalīdz tad, kad tieši lūdz palīdzību kāds. Ik katrā dzīves jomā, kad tieši lūdz precīzi tad. Pēc tam, ko es esmu izgudrojis, tā palīdzība nevienam nav vajadzīga. Viņš jau ir ticis, tas cilvēks galā. To es kaut kur dzīvē saklausīju, tas ir ļoti svarīgi. Sevišķi ģimenē vai ko. Tieši tajā mirklī, kad prasa palīdzēt. Nevis pēc tam, vai es jau iepriekš. Tas cilvēks tiek ātri vien galā bez tās palīdzības. Un viņš vienkārši galvā saprot to kā atstumšanu, kā nepalīdzēšanu. Bet tieši tajā mirklī, kad prasa palīdzību, ir jāpalīdz. Un tā būs vēlāk balva par došanu. Manā gadījumā man ir, es eju uz to, es palīdzu un dodu citiem cietējiem un saprotu, ka mana balva no Dieva ir manas garīgās veselības atslēga. Un ja man būs laba garīgā veselība, man būs arī jūtu veselība laba. Tā ir aksioma. Es to saklausīju sadraudzībā. Un veselības ķermeniskā, tur jau pašam bišķīt jāparūpējas, bet var arī caur garīgu atslēgu, jo es saku, Dievs, es esmu tavs, lai notiek tā, kā tu vēlies, un atbrīvo mani no patmīlības valdiem. Un noņem man slogu 24 stundas dzert. Un tur tālāk, kas jau tur palīdz. Kad prasīs, tad es palīdzēšu. Tik jāpalīdz ir tieši tajā mirklī, kad prasa. Tas ir mans ieteikums. Es dodu to, jo es to esmu sapratis tā. Un tad es saku, mans Dievs, tagad es esmu gatavs, lai tu pieņem mani tādu, kāds es esmu, ar visu labo un slikto. Es lūdzu, lai tu tagad man noņem ik katru mana rakstura trūkumu, kurš mani kavē būt noderīgam tev un maniem biedriem. Dod man spēku, izejot no šejienes, tavu gribu izpildīt. Un tā ir matemātiķiem aksioma. Tā tas ir. Un esmu saņēmis savu balvu par došanu, jo jūtos es pateicīgs un mīlošs visā visumā. Un šobrīd pēc varbūt mierīgs. Es kā filmēju raidījumu, es uzreiz palieku tāds bišķi uzvilcies. Bet, visā visumā mierīgs. Un paldies pirms Covidam paldies, jo anonīmi viss ir. Man tur iemācīja, ka viss labais ir tieši dodot un balva par došanu, jo par naudu saruna man ir nepatīkama. Man nepatīk nekas par naudu. Sveiciens
Baibas mammai Vitai un slēptā